Re, viss ēters ir te! Vakar apritējuši tieši 2 mēneši kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā. Un, lai arī pareizticīgie svinēja lieldienas, Ukrainas pilsētu apšaudes nemitējās arī nedēļas nogalē. Un mūsu korespondents kolēģis Gins Amoliņš, kurš vēl piektdien mūsu raidījumam pieslēdzās no Hārkivas, kur arī veidoja plašu reportāžu no metro, kur patvērušies iedzīvotāji, šorīt jau atrodas Kijevā un ar viņu arī šobrīd esam sazinājušies. Labrīt, Gint! Sveiks, Gint! Labrīt! Vakar tu biji liecinieks lieldienu svinībām galvaspilsētā. Varbūt ar to es gribētu šoreiz iesākt. Kāds bija tas noskaņojums, ņemot vairāk šo tiešām pretrunīgo ietvaru šādu svētku atzīmēšanai? Jā, lieldienas vakar Kijevā bija ļoti saulaina un silta diena. Un tiešām šķita, ka par karu īpaši pat nekas neliecināja. Šeit, vismaz Kijevas centrālajā daļā, izņemot to, ka joprojām stāv uz ielām smilšu maisi un dažādas aizsardzības līnijas, taču laiks saulains un, kā man teica, šeit pie Maidana uzviedējušas pagājušajā rudenī Nīderlandes dāvinātās tulpes un cilvēki sēdēja saulītē, tāpat arī apmeklēja šeit Svētā Miķeļa klosteri, kas atrodas šeit centrā, lai apmeklētu baznīcu. Kaut bija brīdinājums no varas iestādēm censties to nedarīt, ņemot vērā situāciju nepulcēties. Taču noskaņojums tiešām tāds, ka tiešām saulains, teiksim tā, ka it kā kara nebūtu, kaut kas joprojām, te pat vien ir un joprojām izskan brīdinājumu, ka arī Kijeva nav drošībā. Ukrainas prezidenta, no Ukrainas prezidenta administrācijas arī pēdējā laikā pateikts, ka arī Kijevas centrs nav pati drošākā vieta, kaut varbūt cilvēkiem tā liktos. Es teicu, ka joprojām runa varbūt gan par iespējams minētām mašīnām kaut kur valdības rajonā, un tātad joprojām tādas lietas. Par tādām lietām ir bāžas, kaut arī varbūt Krievijas karaspēks vairs nav. Bet šajā rītā mēs arī varam ziņot par to, ko vismaz ASV puse pagaidām, cik saprot, nav apstiprinājusi par to, ka Kīvā par spīti visai nedrošībai ļoti augstas ASV amatpersonas ierodas, lai pārunāt atbalsta iespējas. Jā, patiešām ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens un aizsardzības sekretārs Lloyds Austins vakar bijuši Kijevā svētdienā, iepriekš to par to bija paziņojis prezidents Zelenskis, nekādas pazīmes par to, ka viņi būtu gan šeit uz Dievs nebija, vizīte notikusi ļoti lielā slepenībā, šeit arī satikām žurnālistus neatkarības laukumā Maidanā, kas gaidīja, ka iespējams varbūt Antonijs Blinkens kopā ar Zelenski dosies pastaigā, kā viņš to darīja nesen ar Lielbritānijas premjeru Boris Johnsonu. Un, taču tagad arī amerikāņi amatpersonas apstiprinājušas, ka Blinkens un Lloyds ir bijuši Kijevā, apspriedušies ar Zelenski, tikušies ar viņu. Kaut vizīte tika apstiprināta tikai pēc tam, kad viņi jau šķiet devušies projām no Ukrainas. Solīts papildus palīdzība, arī militārā palīdzība Ukrainai no ASV puse 700 miljonu dolāru apmērā. Daļa no šīs naudas, šīs palīdzības arī tikšot sniegta tām NATO partneru valstīm, kas ir sniegušas palīdzību Ukrainai. Tāpat arī vairāk nekā 150 miljoni dolāru vērtībā munīcija. Līdz ar to, jā, šī bija augstākā līmeņa ASV amatpersonu vizīte Ukrainā kopš sākās kopš 24. februāra, kad sākās jaunā kara epizode Krievijas iebrukums Ukrainā. Mm-hmm. Sestdien jūs paši pārbraucāt no Hārkivas uz Kijevu. Kādi ir tie novērojumi pa ceļam? Un, teiksim, cik dinamiski tā situācija varbūt mainās no pilsētas uz pilsētu? Vai cilvēki joprojām vienkārši dodas arī savās ikdienas gaitās spēj veikt pienākumus? Vai ir kaut kur vietām, nezinu, tāda kā paralīze, ka, teiksim, viss tikai gaida, ka tas karš beigsies? Kā tu raksturotu šīs atšķirības? Starp pilsētām tiešām atšķirības ir acīm redzamas, īpaši starp, piemēram, Hārkiva pat labam ir ļoti uz ielām tukša, salīdzinoši pilsēta. Cilvēki ir ļoti maz uz ielām, satiksme ir ļoti neliela.
visu laiku ļoti bieži regulāri dzirdami artilērijas darbības trokšņi. Un arī pa laikam nokrīt lādiņi no Krievijas puses, kas ir joprojām pie pilsētas. Tajā pašā laikā divas stundas pabraucot līdz Poltavai Kievas virzienā. Tur jau noskņēmis visam cits. Bijām tur lieldienu nedēļas nogalē centrā ļoti daudz cilvēku, kas ar ģimenēm pastaigājās, arī nekādu pazīmi, ka būtu karš. Daudz no šiem cilvēkiem, kas ir Poltavā, gan arī ir no Harkivas pārbēguši, devušies drošākām vietām, kā man veids vietējie, ka parasti Poltava ir klusāka pilsēta, taču tagad tur ir daudz bēgļu, kas ir pārvākušies citiem apgabaliem, to starp Poltavu, kur ir salīdzinoši drošāk. Un vienkārši gaida, kad situācija atkal varētu uzlaboties Harkivā. Līdz ar to, protams, ir tās pilsētas, kas ir tuvāk frontei, tur ir ļoti smaga un grūta situācija, taču dažus 100 kilometru nostāk tālāk, vairāk iekšzemē, kur nav tiešas frontes tuvuma, tur noskaņojums ir krietni mierīgāk. Paldies tev, Ginta, par stāstījumu, par tavām reportāžām, kuras arī varam redzēt Latvijas televīzijas ziņu raidījumos. Un... Jā, nu paldies. Palieciet droši un gaidīsim pēc kāda laika arī mājās no komandēm pavisam noteikti. Ginta Samoliņš, mūsu Latvijas televīzijas korespondents.